cilvēks nav universāls. Un es jau, protams, gribētu redzēt jebkuru saimnes deputātu, kurš orientējās matemātikā, fizikā, ķīmijā, kurš labi saprot farmaceitiku, labklājību, pensijas jautājumus, budžeta sastādīšanu, māmiņa algas, es varētu turpināt un turpināt. Tā kā laba deputāta droši vien nav ideāla deputāta. Es vispirms no viņa sagaidu godaprātu. Tas ir godīgums. Un, lai arī kā tas nebūtu, tas ir stieps jēdziens, un katram jau ir savas kaut kādas reizēm izjūtas, kas ir pareizi vai nepareizi, bet vismaz kaut kāda iekšēja ētika, kas cilvēkam vajadzīga. Man tāda sajūta, ka daļai nav. Otrām kārtām, es no deputāta sagaidu drosmi. Pirmkārt, tāpēc, ka ja viņam gadījumā ir tomēr cits viedoklis, nekā pieņemsim viņu kolēģiem, vai ja viņam ir šaubas, ka viņš nebaidās vispirms noskaidrot, kā pareizāk rīkoties. Otrām kārtām, ka viņš nebaidās, ka ja gadījumā viņa partija tomēr, viņam ir aizdomas, ka viņa partija pat nerīkojas pietiekoši godprātīgi, ka viņš spēja to pateikt un arī rīkoties citādāk, nekā tikai viņam liek viņa kolēģi, ka viņam ir savs sirdsapziņa līdz ar to. Un otrām kārtām, tad viņš arī publiski par tām var runāt, izteikties, viņam nav jāmalo, ja viņš gadījumā saka vienu un balso citādāk, kā mēs tagad redzam no šīs saimnes deputātiem. Pilnīgi noteikti mēs gaidām, lai deputāts ir kompetents kaut kādā noteiktā sfērā, ka skaidrs, ka viņš nevar būt kompetents pilnīgi visās, bet lai viņš ir noteikts vienā konkrētā sfērā, un otram kārtā viņš ir atvērts apmēram apjaust tos lielos procesus, kas vispār ir politikā svarīgi, tie ir ekonomiskie procesi, par kaut kādiem principiem, pēc kā veido budžetu un pēc kādu veidu strādā vispār politika. Lielākoties, man liekas, līdz šim partijas ir gribējuši, ka tiek ievēlēti cilvēki, kuri paši nespēj domāt, vai par kuriem mēs neko nezinām un labāk, ka nezinām. Un ja partijas grib, ka mēs kaut ko vairāk zinām par tiem deputātu kandidātiem, tas arī viņi rokās. Es, piemēram, tas būs viens no ļoti svarīgām lietām, kāpēc es izšķiršos, par kur partiju balsot. Vai šī partija vispār grib, ka es iepazīstu viņu deputātu kandidātus. Ja runājam par tiem, kas ir strādājuši līdz šim, nu, tur jebkurš cilvēks var apskatīties, kā viņš ir balsojis vai ko viņš ir darījis. Problemātiskāk ir tiem, kas nav nākuši, kas ir nākuši no valsts, kā es saprotu, arī šajā reizē būs reputācija jau tālāk ir katra cilvēka ziņā. Tā lieta jau, ir jau, mēs gribam deputātus labākus, nekā mēs esam paši. Protams, šī saime nokaitinājusi kaut kādiem meliem un slēptiem balsojumiem, kas mums nepatīk, bet kuriem mēs jau īsti pat nezinām, kas ir, kurš ir kā melojis. Tāpēc, tā ir tāda lieta, bet es saku, katrs jau izvēlās savu, un tas, kas ir, kuram svarīgs. Ir jau cilvēkam šķiet mazāk svarīgs morāls vērtības, ka tikai var dabūt vajadzīgo naudu. Viņš arī balso par attiecīgiem cilvēkiem. Ir atkal otrādi, kas domā, ka tikai godīgs štruns par to, kā viņš smāk valstu vadīt. Ir jau jāmēģina sabalansēt lietas. Cilvēkam atrast līdzsvaru ir grūti.